Pēc metas uzvaras pār tukums 2000 Telms 2-1 ar mums kopā Andris Rihards, metas galvenais treneris. Andri, kā Allaš, tavs komentārs par maču? Jā, paldies visiem, kas atbalstīja mūsu klātvenē un attālināt. Laika apstākļi bija tādi, ka varētu arī Barcelonai radīt diskomfortu, jā, spēlēt īso garo piespēlu un vidējo. Bet kopumā skaidrs, ka bija stauglis tāds nedaudz nervos, tāpēc, ka 10 dienas mēs īsti kopā netrenējamies. Bija laba pārbauda spēle. Gribētu uzslavēt agal puišu par labu treniņu procesu, labu atdevi. Un šoreiz tas ir rezultējās arī ar pozitīvu rezultātu. Jā, varbūt tas atkal izvirzījāmies vadībā, atkal ielaidām, bet tomēr piespiedām pretinieku kļūdīties, guvām ļoti labus vārdus, gan pirmos, gan otros. Un arī nosargājām uzvaru, kas arī mums tā slimība arī valkās nedaudz līdz, ka mēs tik līdz izvirzamies vadībā un nespējam varbūt tas noturēt, tas, kas ir mūsējies. Uzreiz gribas pabeisāt par tiem abiem gūtiem vārtiem. Varam sacīt, ka katru reizi nesagaidīsim, ka tie kaut ārkārtēji vārti ar mazu iespēju no tādām situācijām trāpīt. Nē, nu jā, trāpīt skaidrs kaut kur veiksmē un arī meistarī, bet nu principā bija akcents otrajā puslaikā gan centrēt, gan svis pa vārtiem. No distances, ņemot vērā, ka laika apstākļi to veicina darīt un principā pavisam nedaudz vajag bumbai pieskarties un tā bumba lido uz priekšu, ja, un gan Kristofers, gan Zurabs to arī izdarīja. Tāpat tās Kristoferam rēķim bija vēl viens moments līdzīgs, ja, kur bumba pavisam nedaudz aizgāja garām. Nu, kaut kur vērš, kaut kur veiksmi, kaut kur meistarība un puiši izpildīja vienkārši plantu, ko treners prasīja. Pieminēja vēju, vai pareizi teikt, ka pirmajā puslaikā tāds varbūt vairāk no aizsardzības bija jāspēlē, jau bija pret vēju, un tad otrajā puslaikā tas, ko tu saki, biežāk sist, un tur jau lielāks iespējas? No aizsardzības nē, jo bumbi jau mums bija vairāk nekā tukumam arī pirmajā puslaikā, manuprāt. Jā, ja paskatīsimies beigās statistiku, jā, tukums viņam bija nedaudz vieglāk līdz mūsu vārtiem tikt, jo mēs vienmēr sākām ar izspēli no vārtiem, jā, un praktiski red, kad izsitām ārā. Jo šādos apstākļos tā bomba pazūd gaisā un principā var dabūt vēl viņu apakaļ. Un jā, mēģinājām dabūt laukumu pus to, tie, kas ir parocīgāk mums, bet nu, beigās bija tā. Un manuprāt, pat ir labāk, kad ja tev vajag atspēlēties vai izvirzīties vadībā, tad labāk, ka tas spēles beigās notiek. Tie laika apstākļi tev plusā vēl spēlē. Pats jau pieminēji, ka nebijāt kopā izlašu pārtraukumā, vai cik ļoti tas ietekmē arī to sākums sastāvu vai taktika? Nu, taktikas varbūt mazāk, bet sākums sastāvu izvēli Kristofers Rēķis, piemēram, uz Soliņa, vai tāpēc arī būtu bijis startā, ja būtu visu laiku ar komandu bijis? Nu, iespējams, jā, mums tā ir tā rotācija diezgan laba. Skaidrs, ka šobrīd sanāk nedaudz vairāk aizsardzībā tie spēlētāji, kas mums ir rotācija uzbrukumā nav tik daudz. Bet Rēķis, tas pats Kurcavs, Korejā, Puzarevskis, Melnis, manuprāt, tur pietiekoši labi tāda situācija. Arī Vapne var iet augstāk spēlēt, viņš tomēr zemāk spēlēt. Mēs ar tīru aizsargu, manuprāt, neviens tīrs aizsargs uz laukumu šodien nebija. Ja? Labi, Fjodorovs varbūt beidzamos gadus jau palicis tipa aizsargu. Vienties pussargs, Gerčis bija pussargs uzbrucējs, Zorabs arī ir vairāk tā kā aizsargs. Vairāk uzbrukušies spēlētājs nekā aizsargs un nācās parkulcēties, tāpēc, ka bija traumas, varbūt tās tiem aizsargiem, kuri pēc, nu, tieši pēc amplua ir arī ir viņi. Jā, bet nu, gan Kārlis Vilnis, gan Normans Uldriķis, gan Gabriels Kirkils, nu, viņi ir atgriežusies jau ierindā ar visiem trenējās un ir patīkami, ka tāda aizmugura ir vēl uz beņķīši. Runāt par savukārt uzbrukumu, pamainījās pozīcijām šodien uzbrucē, izņemot Korejā, samainījāt, ar ko tas bija saistīts? Puzarevskis Melnis? Puzarevskis Melnis, arī Kurcavs, manuprāt, ziemā spēlēja zemuzbrusē. Nu, viņi visur spēlē, mēs skatījāmies. Mums jauna komanda un tiem puišiem jāskatās, kur viņi vairāk var atvērties. Un, protams, es jau izstāstīju pret Audu, viņi spēlēja trim aizsargiem, tad nācās nedaudz savādāk izmantot arī mūsu uzbrusēs, lai pretiniekam radītu arī problēmas pie, teiksim, tā uzbrukuma veidošanas. Šajā spēlē to nevajadzētu darīt. Jo viņi spēlēja diviem centra aizsargiem un gribējām tāds divus uzbrukošā tipa spēlētājs atstāt vidū. Nu, Melnim bija moments, tam pašam Puzarevskim bija moments, nu patreiz kaut kur nervus tā iekšējā traucē viņam realizēt to. Miks Vasiļevskis arī nepārāk bieži ir bijis startā, pēc pirmā puslaika nomainīja, vai tur kartīte bija par iemeslu, jo šķiet, ka diezgan labi viņš spēlēja to puslaiku. Miks Vasiļevskis, jā, ļoti labi spēlēja, arī draudzības spēlēja par Šauļiem, ļoti labi spēlēja un vispār labi trenējās. Ja nebūtu kartiņas, viņš būtu spēlējis, turpinājis. Jā.
Cita lieta, kad iznāca Zorabs un arī ātri nopelnīja kartiņu. Nu, tad jau arī bija tā doma, ka varbūt tas nespēlēties ar uguni, bet nu, beigās pacietība un kaut kur. Un ticība, tomēr Zorabs guva uzvaras vārds. Un noslēgumā tagad jums tas ir spēļu kalendārs, kad ir visas jūsu ranga pretinieces, četri mači pēc kārtas šādi, šodien uzvara ir tas. Tā klusā cerība, ka var ieskrieties šeit un savākt diezgan tos daudz punktus startā. Nu, es domāju, ka tas ir jebkuram arī citam klubam, kas pret mums spēlē, viņam tāda paša cerība ir. Skaidrs, ka viss izšķirs pārliecība, viss izšķirs vienmēr sagatavošanās nākamai spēlē. Jā, ir ļoti pateicīgs kalendārs, tāpat Auda arī, manuprāt, bija ļoti pateicīgs, ka tur varētu to sēriju tā kā izveidot, bet skaidrs, iesim no spēles uz spēli, te ir tik daudz tās spēles divu mēnešu laikā, kad man tā liekas visādi brīnumi var notikt, jā, bet ja mēs gribam būt turnīra tabulu vismaz vidusdaļā un uz augšu, nu tad uzvaru sērija jābūt ir, jā, pagājuši gadu to veica gandrīz visu klubu izņemot metu. Kristaps Dišlers, Tukums 2000 Telms, galvenais treneris kopā ar mums pēc mača ar metu. Kristaps, tavs komentārs par maču. Paldies skatītājiem, kā atnāca šajā lielajā vējā. Tāds, jā, pārējais puišiem palielam arī liels paldies ir, jā, spēlētājiem, kuri pēc 0-2 pret Supernovas. Nu, teiksim tā, ka bija daudz emocionāli tāda spēcīgāk, teiksim, un bija gatava spēlēt šodien. Nu, kā arī mēs mājās aizvedījām spēli. Par pašu spēli, nu, uzskatu, kad spēlējām labi, protams, rezultāts negatīvs mums atkal, otro spēli pēc kārtas, un uzskatu vienalga pret tiešajiem konkurentiem. Ot, nu, ielaistie divi goli no tālsitieniem, daudz jautājumu noteikti, ka man ir pie centra pussargiem tagad. Kur ir tie pieredzējušākie, kad caur kuriem ir jāveido spēle, diezgan pasīvi ir. Vai nu arī mēs fiziski jau trešā spēle mums ir un neesam gatavi. Tas jau būs vairāk ir jautājumi pie manis. Palielam, jā, nu, ar spēli kopumā esmu apmierināts, jā, tikai ne ar rezultātu, kā vienmēr, ka zaudē. Ļoti, ļoti gatavojamies šai spēlē, jo redzējām, izanalizējām metu, kā viņi spēlē pret Audu. Tiešām patikās tā spēle, neiesit viņi, un zinājām, ka šodien viegli nebūs mums. Par šo vēja lomu, tas, ka tieši otrais puslaiks, kurā visbiežāk līdzīga komanda spēlē izšķiras, tas spēles liktenis, un jums otrais puslaiks bija pretvēja, tas ietekmēja? Nu, es domāju, ka noteikti, jo mēs, principā, pavējam, neizdarījām nevienu sitienu, viņiem divu sitienu vārtu rāmijā ap divu golu. Es domāju, ka tur vēš arī palīdzēja, protams, sitieni ļoti labi. Jautājums ir vairāk pie maniem spēlētājiem, kāpēc neviens viņus nesagaidīja. Jau pats ieminējies par centra pussargiem. Pagājušajā gadā bija ievērots, ka Samoilovu tomēr maini diezgan laicīgi, ka nevar viņš pilnvērtīgi 90 minūtes. Šodien vienīgais no šiem centra pussargiem, vienīgais no trijiem, kurš palika visilgāk. Ar ko tas skaidrs, kaut kādām fiziskām kondīcijām vai citādi? Nu, protams, ja mēs salīdzam ar pagājušā gada pirmo pusi, Bogdans vispār nebija spēlējis kopš pirmās līgas, teiksim tā, no, vispār no 21. Gada sezonas. Tad lēnām uzņēma formu šogad, viņš sezonas beigas pagājušo gadu mums spēlē, šo sezonu vispirms sezonu ir aizvadījis. Viņš ir gatavs uz 90 minūtēm noteikti. Par Robertu Meļķi, ko ir pateikt viņam pirmā spēle pamatsas tavā karjerā virslīgā, kā vērtē viņa sniegumu? Nu, ja jau nenomainījām, tad esmu apmierināts ar viņu spēli. Diezgan agresīvs bija. Varbūt tās vairāk gribās tādu vēl vairāk vairs būtu mērķēts uz tiem ārtiem. Un teiksim tā, kad ātrāk pieņemt lēmumu to pareizo, kas vēl trūkst, es domāju, ka viņš sezonas laikā noteikti, ka šajā arī ļoti pieliks. Kad tāds, teiksim, liels palīgs viņš varētu būt tieši pāris kārtas vēl nospēlējot, tā kā viens no tādiem uzbrucējiem, kurš tiešām ir uzbrucējis. Vot par maiņām pakomentēju, kad ielaidāt 0-1, uzreiz sagatavoju dubulto maiņu, vai tas lēmums nāca pēc jau vārtu ieliešanas, un tad arī uzreiz tur izlīdzinājāt, kā tas kaut ko mainīja vispār? Nē, nu maiņu jau mēs uzreiz, ka ielaidām, jā, gribējām, bet iesitām uzreiz pēc minūtes burtis, jā, un pieturējāmies pie tā, kad redzējām, ka ir jāmaina, un neko arī neatcēlām tās maiņas, teiksim tā, kad redzējām, ka ir paguruši, tāpat tās golu vienalga mēs ielaidām. Es uzskatu, ka nu, Kaspars nenospēlēja, kā vajag gan mans. Vispār daudz jautājumu pie viņa pēc izlases spēlēm pie viņa.
Runājot par izlasēm, nu, metēja tur puse komandas nebija ar komandu, jo bija aizņemti dažādās izlasēs. Kā jums bija situācija un kā ietekmēja arī tavu varbūt, nezinu, sastāvu izvēli, gan redzam, ka izmaiņa jau praktiski nebija? Nu, izvēlējāmies vienalga noteikti, ka uz doto brīdi tos stiprākos, kas mums ir, jo mums vispār spēlē stiprākie, teiksim tā. Nu, nav opciju man tagad izlikt tā, ka visi sastāv tie, kas bija izlasē, nelikt, kā pagājušo gadu tas bija. Ja? Bet nu, vienalga mums seši spēlētāji izlasē bija. Ka, nu, trenējāmies, viss bija ļoti, ļoti, ļoti spēcīgi gatavojamies. Tāds uzskat, ka viens no vispār svarīgākajiem sezonas šim pirmajam nogrieznim, kas tagad ir divi aplī, tās divas nedēļas vissvarīgākās ir. Kā tagad, vai nav kaut kāds pesimisms piezadzies, jo tur jāspēlēs divi zaudējumi par tiešiem konkurentiem, un tagad jums būs visi pēc kārtas, visi top grandi mūsu vietai? Kā es teicu, ja mēs neņemam savu līmeņu komandas, neņemsim, nav... No top 5 komandām punkts, nu, centīsimies to darīt. Nu, kāds pesimisms jāstrādā ir. Nu, un jānopelna tā veiksma, lai tās bumbas ielidot. Nu, šodien momenti bija, nu, realizācija nebija viena iesatāma. Tā kā ir jānopelna. Viss ar darbu. Paldies, Kristi. Jā, paldies. Paldies.